Un esam droši, ka arī Zviedrija pievienosies NATO un jau Viļņa samitā, taču tas būs atkarīgs no Turcijas un Ungārijas iekšpolitiskajiem procesiem. Tā sarunā ar Latvijas televīziju saka bijušais Somijas ārējās tirdzniecības un Eiropas lietu ministrs Jari Vilens. Viņš norāda, ka Somija jau ir ratificējusi Zviedrijas dalību, kas ir gan simbolisks, gan praktisks solis, parādot solidaritāti ar kaimiņu valsti. Tajā pašā laikā arī viņš parāds, ka Krievija varētu atbildēt ar lielākiem bruņotajiem spēkiem pie Somijas robežas. NATO dos mums lielāku drošību un prognozējāmību. Mēs tagad jūtamies daudz pasargātāki, kad šī NATO neredzamā aizsardzība ieskauj mūsu valsti. Bet tajā pašā laikā mēs esam absolūti gatavi sniegt drošību arī mūsu partneriem NATO aliansē. Tajā skaitā arī Latvijai un visam Baltijas reģionam. Somija ir valsts, kas pilda savas saistības. Šis 8 mēnešu ratifikācijas process ir bijusi mums nozīmīga mācību stunda proti, kā tas ir rūpēties arī par citu dalību valstu interesēm un drošības bažām. Vai Krievija, saprotot, ka iestājoties NATO, nevarētu kādā veidā vērst savu niknumu pret jums, ņemot vērā, ka esat kaimiņos? Godīgi sakot, mēs esam pārsteigti, ka no Krievijas nav nekādas reakcijas, bet es domāju, ka tas arī parāda, ka Krievija labi zina somu dvēseli. Proti, ja mēs esam apņēmušies, ko darīt, tad darām to līdz galam, un pilnīgi nekas no tā nemainās. Domāju, ka Krievija kaut kādā veidā tomēr atbildēs, iespējams tad, kad atkal varēs, viņi izvietos vairāk militāro spēku pie mūsu robežām. Bet kā jau sacīju, pagaidām mēs nejūtamies apdraudēti, un tās reakcija līdz šim ir bijusi ļoti ierobežota. Un ja mēs esam NATO, tad tās vairs nav tikai Krievijas attiecības ar Somiju, bet gan Krievijas attiecības ar visu NATO.